Evasat ir augstas kvalitātes sanitārās un inženiertehnikas tirdzniecības uzņēmums, kurš nodrošina, es domāju, lielāko daļu Latvijas mājsaimniecībā ar ļoti labas kvalitātes un augstas standarta santehniku un apkurses sistēmām. Uzņēmums tikai aug, darbinieku skaits palielinās un pieaug. Datu kultūra un kvalitāte pieaug uzņēmuma augot. Risinājums Power BI noteikti palīdz ikdienas darbam. Mēs spējam apkopot faktiski visus datus, kas ir uzņēmuma vadības sistēmā. Power BI rīks ir pēc būtības vienīgais, kurā mēs varam ātri filtrēt, ātri paskatīties vājākos produktus, stiprākos produktus, apkopot to visu un secināt kaut kādas kļūdas un pozitīvās lietas. Pašlaik Power BI ir neatņemama uzņēmuma ikdienas sastāvdaļa. Power BI risinājumi man palīdz ātrāk kvalitatīvāk pieņemt lēmumus un arī kontrolēt uzņēmuma darbības katrā no struktūra vienībām. Power BI ir intuitīvs. Protams, tas ir atkarīgs no tā, kurš jums viņu ir uzbūvējis. Mūsu sadarbības partneris Elva viņu ir uzbūvējis intuitīvi, līdz ar to mums ir ļoti viegli viņu iemācīt jauniem darbiniekiem, tas pats apgūt mūsu veciem darbiniekiem. Power BI manā dzīvē man ir radījis atkarību. Ja skatījos sociālos tīklus pirmais, kad es atnācu varbūt tās uz darbu, tad tagad tas, ko es daru, ir paskatos Power BI, kādi tad ir tie rezultāti, ko mēs esam sasnieguši iepriekšējā dienā. Tad tas ir tas, kur mums ir palīdzējis Power BI, ir tieši šo lēmumu pieņemšanas ātrumā, jo tā informācija, ko mēs saņemam, ja sanāk bija grūti apstrādājama, grūti redzama, paņēma ilgu laiku, lai mēs vispār saprastu, kas notiek, tad ar Power BI atskaitē mēs to saprotam uzreiz. Mēs varam sekot visu laiku līdzi. Tas ir ļoti viegli un mums ir daudz vieglāk pieņemt lēmumus. Es dienu sāku ar Power BI, padzeru kafiju, paskatos, paklikšķinos ļoti ērti tādu griezumu, šādu griezumu, paskatīties, kuram klientam vairāk jāpiegriež vērība vai kurai preču grupai. Tas ir tāds ikdienas analīzes rīks. Pārdošana tas ir sports, un tur uzreiz online jāredz, kas notiek, kuri spēlētāji ir laukumā, kuri nav, un tas nevar tā, pagāja mēnesis vai 2 mēneši, un tad izvilkt atskaiti un paskatīties, kas tur ir bijis. Bieži vien jau ir pa vēlu. Power BI dati tomēr, vienmēr mēs esam spēlē, un tas jau uzreiz mēs arī varam prognozēt, kas būs tālāk, un tas pats svarīgākais. Mēs jau īstenībā no rīta saprotam, kā noslēgsies vakars. Līdz ar to mēs spējam izdarīt jau kaut kādas darbības nevis pēc 4 nedēļām, bet tagad. Bieži vien taisam jau šīs sapulces nevis uz veciem datiem, bet uz tiem aktuāliem datiem. Tad ir daudz vieglāk runāt ar darbiniekiem, tas ir daudz pārskatāmākā veidā, pieņemt lēmumus un izskaidrot viņus. Lai gūtu augstāku efektivitāti uzņēmumā, noteikti tā ir konstruktīva sadarbība ar kolēģiem. Un, lai sapulces un sadarbība būtu konstruktīva, Power BI ir viens no fantastiskiem rīkiem, kas palīdz parādīt konstruktīvu datus, līdz ar to var ātrāk un efektīvāk pieņemt lēmumus. Nav nepieciešams ilgi diskutēt par lietām, kuras nav varbūt pierādāmas, jo šobrīd es varu to visu parādīt ar Power BI atskaišu palīdzību, dati nemelo. Evasat uzņēmumam bija ļoti svarīgi, lai Power BI integrētos ar ERP sistēmu. Uzņēmumā lielākais ieguvums ir to, ka visi skatās uz vieniem datiem. Viņi ir pieejami mākonī. Tas nozīmē, ka datus mēs varam redzēt telefonā, datorā, jebkurā pasaules vietā. Viņi ir drošībā, datu analītika. Tā ir precizitāte, plānošana un efektīva darbība. Evasat uzņēmumā noteikti ir svarīgi augt, attīstīties, konkurētspēja un analīze tās rīks, ar kuru tu vari to mērīt un uzlabot.